Un par Rīgas pašvaldības aktualitātēm. Šajā rītā iztaujāsim Rīgas domas opozīcijas deputāti no partijas vienotības Sarmītē Alerti. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka atradāt laiku būt mūsu studijā. Vienotības mēra amata kandidāts pašvaldību vēlēšanās ir Vilnis Ķirsis. Vai jūsuprāt tā bija labākā iespējamā izvēle no jūsu partijas rindām? Es domāju, ka tā ir ļoti laba izvēle. Tā, manuprāt, tas ir vairāk iemeslu dēļ. Pirmkārt, tāpēc, ka viņam jau kaut arī viņš ir jauns, viņam ir pieredze politikā, viņš strādājas Saeimā, tai skaitā pašvaldību Liekutām. Man patīk tas, ka viņš ir ne tikai politiķis, bet arī zemesargs. Un paguvis vēl kaut kad savā nepārāk garajā dzīvē nedaudz strādāt nama pārvaldē Rīgā. Tas nozīmē, manuprāt, viņam kompetences pietiek. Kritiķi gan pārmet, ka viņš esot tāds trešā sastāvs spēlētājs, kurš līdz šim vispār nav bijis manāms, un tāpēc arī nopietnu konkurenci viņš neveidos. Redziet, šie kritiķi no vienas puses sūdzās, ka politikā nenāk jauni cilvēki, un tad, kad parādās kāds jauns cilvēks, tā skaitā gados jauns, tad viņi atkal sūdzās. Normunds Bergs uzņēmējs vairāk ar piemin tādu, manuprāt, neeksistējošu portālu, ko būtu vērts iekārtot, vaimans.lv. Nu, tad šīs te būtu viena no vaimanām.lv, tā teikt, ziņām. Esat paziņojusi, ka pati nekandidēsiet gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās, tomēr paliksiet vienotībā vai esat pieņēmusi savu lēmumu par savu tālāko darbību? Vai iesiet varbūt nacionālajā politikā? Ir tā, ka tagad es esmu bijusi politikā 7 gadus. Tas ir diezgan ilgs laiks. Ir sakrājušās neizlasītas lietas, neuzrakstītas lietas. Jā, es vēlos kādu laiku pavērot politiku no malas. Kas, to mēs jautājam arī kontekstā par jūsu iesaisti tālākajā, iespējams, domas darbā, bet jums kā opozīcijas deputātei arī gribam jautāt, kas jūsuprāt ir tās galvenās aktualitātes, kam ir jāpievērš uzmanību pašvaldības darbā, arī skatoties uz iespējamo nākamo domas sasaukumu? Man šķiet, pirmkārt, sadārdzināt pakalpojumi. Vienalga, vai mēs runājam par Rīgas nama pārvaldnieku pārvaldītām mājām, kur pienāk rēķini par neizdarītiem pakalpojumiem, vai mēs runājam par Rīgas satiksmes biļetēm Rīgā. Teiksim, tā ir viens, šie sadārdzinātie pakalpojumi, kur pretī nāk, piemēram, miljoni lojālai arodbiedrībai, tur nāk nanoūdeņi un vispārējais. Tātad šī ir viena problēma. Otrs tas, ka mēs zinām, ka Rīgā samazinās iedzīvotāju skaits un bija tāda ziņa, ka jau Viļņi drīz taisās Rīgā apsteigt, kas, manuprāt, ir ļoti satraucoši, jo galā Rīga vēsturiski ir šī reģiona metropole, kas nozīmē tā dzīves kvalitāte Rīgā. Vienalga, vai mēs runājam par to, ka vēl joprojām ir bērndāzu rindas, gaisa kvalitāte, satiksmes kvalitāte, ir tāda, ka cilvēki, ja vien viņi to spēja, pārvācās pie Rīgā dzīvot. Rīgā samazinās iedzīvotāju skaits. Par to būtu nopietni jādomā, vienalga piesaistot vai investīcijas, vai domājot par šo pakalpojumu uzlabošanu. Starp citu, runājot par satiksmes kvalitāti galvaspilsētā, kāda ir jūsu nostāja skans tramvaja līnijas jautājumā? Vienotība un arī Nacionālā apvienība ir bijusi pret šo te projektu. Divi iemesli dēļ, tāpēc pirmkārt tas apdraud to kultūru vēsturisko vidi, kāda ir lielie kapi. Un otrkārt tas, ka tramvaja līnija šobrīd ir vajadzīga tur, kur dzīvo rīdzinieki, nevis tur, kur viņu ir salīdzinoši desmitām reižu mazāk. Ja mēs salīdzinām, teiksim, ar Purciem, ja mēs salīdzinām kaut vai projekts, par kuru ilgstoši jau ir runāts par Juglas līnijas pagarināšanu. Nu, Skansas rajonā gan pat labam noris ļoti aktīva būvniecība, un visticamāk tas arī kļūs par gana plašu apdzīvotu rajonu kaut kad tālākā nākotnē. Bet vai tad šobrīd vispār jau ir vairs iespējams mainīt šī projekta nosprausto maršrutu? Dokumenti taču jau ir iesniegti, un līdz ar ko runa par Juglas līniju vai par citām līnijām, cik tās vairs ir pamatotas? Jā, protams, investori ir ļoti ieinteresēti, lai šis projekts iet tieši tur, kur viņi taisās investēt savu naudu, bet ja mēs runājam par tramvaju, tad, manuprāt, tas ir pirmkārt vajadzīgs tiem cilvēkiem, kas ar to brauc, tiem rīdziniekiem tas ir vajadzīgs, nevis tikai investoriem.
Šim projektam tomēr šobrīd ir noteikts ļoti nu, tāds principiāls robežs, gan par to, ka tramvajs, ja viņš tur vispār būs, viņam ir jābūt attiecīgās ielas platumā un tā iela nevar tikt paplašināta. Un, protams, rodas otrs jautājums, ja sašaurina šo te senču ielu, nu, kāda iespēja tas atstās uz satiksmi? Bet tas nozīmē, ka šobrīd šo nospraustu maršrutu vairs nav iespējams mainīt. Tas ir jau nospraustu kā senču ielu. Šis Rīgas doma to ir nospraudusi. Vai šis projekts realizēsies, to mēs šobrīd vēl nezinām. Jo šobrīd, piemēram, centrālā līguma aģentūra ir prasījusi precizēt vairākas lietas. Nu, skatīsimies. Esat paudusi, ka vienotības līderim Andrim Piebalgam ir izdevies novērst konflikts jūsu partijā, bet nu, tas, kas nav izdevies nospraustais mērķis atgūt vismaz 10% vēlētāju uzticību līdz pērnā gada beigām, vai jūsprāt partijai ir vēl izredzes atgūties no vēlētāju atbalsta zaudējuma arī nacionāla līmeņa politikā? Es domāju, tā kā Piebalga uzstādītais mērķis bija ārkārtīgi ambiciozs, lietas nenotiek tik ātri, un man liekas tā bīstamā lieta, kas attiec uz vienotību, bet ne tikai uz vienotību, ka tad, ja pazūd nozīmīga saruna par saturu, to var uz laiku aizstāt, teiksim, ar no kaut kādiem reklāmas saukļiem. Bet partijas izbalē. Un tad rodas vēlētājiem tā sajūta, mums nav par ko balsot, jo visas partijas šķiet vienādas. Es domāju, ka vienotība kādu diezgan nozīmīgu laiku ir gājusi cauri šim izbalēšanas procesam, to aizvietojot ar pilnīgi nevajadzīgu ņemšanos par kaut kādiem it kā strīdiem, kas nav par principiem, bet drīzāk personībām un pilnīgi nevajadzīgi iepriekšējās partijas vadības laikā izvazāt un izstāstīt visai pasaulē. Jā, šis iekšējais klimats ir mainījies, bet tas prasa laiku. Noteikti gribam jautāt jums arī, kā bijušajai kultūras ministrei par plašu ažiotāžu raisījušo Māras Zemes deju lielu iestudējumu. Pretēji viedokļi ir dejotāji, kuri saka, ka šīs te dejas un jauninājumi viņai nav pieņemami. Tai pašā laikā atkal ir viedoklis, ka tieši ir nepieciešami jauninājumi, lai atsvaidzinātu repertuāru. Nu, ziniet, neuzskat sev par kompetentāko šajā te problēmā, bet droši vien nu, tādā jomā, kurā ir nu, tik tādas jau 10 gadu tradīcijas, ir ļoti grūti ienest kaut ko jaunu. Tai pašā laikā man šķiet, ka Seņkovs kā režisors, Suhanovs kā scenogrāfs ir ārkārtīgi talantīga komanda. Un man jau liekas, ka būtu svarīgi ļaut tomēr nākt arī tādām jaunām vēsmām. Vēl par kādu tēmu saistībā ar to, ka esat bijusi laikraksta redakcijas vadītāja arī žurnāliste. Jau otrās instances tiesa nolēmusi piedzīt naudu no portāla TVNet, šajā gadījumā 50 000 eiro, par kādu pirms no, apmēram 2 gadiem publicētu viedokļu rakstu par Latvijas Nacionālo operu un baletu. Un naudu piedzīt par labu operai, kur uzskata ar šo rakstu, nu, saistībā ar to, ka tur tika atļauta un izīrēt zāli Igoram Krutojam dzimšanas dienas pasākumam. Opera uzskata, ka ar šo rakstu ir aizskarta nu, tās un tās vadības cieņa. Vai uzskatāt līdzīgi daudziem citiem Latvijas žurnālistiem, ka šis lēmums apdraud vārdu brīvību Latvijā, vai tomēr esat pretējās domās? Es uzskatu, ka šis ir pavisam savāds spriedums. Mana ticība Latvijas tieslietu sistēmas saprātam dod man cerības, ka pārsūdzot šo spriedumu augstākajā tiesā tas tiks atcelts, jo pirms 10 gadiem bija spriedums, ka diena vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā lietu Ozoliņš pret Latviju, un tajā brīdī tika nosprausts ļoti būtisks vārdu brīvības robežas. Un šī robeža saka, ka žurnālistu viedoklis var būt gan ass, gan provocējošs, gan izaicinošs. Un lai to ierobežotu, ir jābūt
ļoti neatliekamām un nepieciešamām sabiedrības vajadzībām to ierobežot. Es šādas sabiedrības vajadzības neredzu, plus tiesnesis teiktais, ka tā būs tāda tā kā mācība, lai žurnālisti padomā, ko viņi nākamreiz raksta, ir tieši iebiedēšana, tā ir cenzūra, 50 tūkstoši vēl tam papildus ir tā kā vēl viens iebiedēšanas paņēmiens, un man liekas komiskākais šajā spriedumā, šās tiesnesis komentārā ir atsaukšanās uz to, ka Zigmārs Liepiņš lūk ir trīzvaigžņu ordeņa kavaliers, tātad cienījams cilvēks, un kā cienījams cilvēku var kritizēt. Tas nozīmē, jūs žurnālisti pirms nākamreiz kaut ko darat, painteresēties, vai tomēr nav kāds trīzvaigžņu ordeņa kavaliers, pirms jūs sākat kritizēt. Es domāju, ka šis spriedums ir, es teicu, savāds, un manuprāt, augstākai tiesai tas būtu jāmaina, un pretējā gadījumā TV Netam, protams, ir jāiet uz Eiropas cilvēktiesību tiesu. Vai šis tiesas spriedums arī nav indikācija, ka iespējams Latvijā vārda brīvība vairs kļūst arvien grūtāk ar vārda brīvību? Kā es teicu, es tomēr ticu tieslietu sistēmas kā tādas veselajam saprātam, jo tomēr pēc 2007. Gada cilvēktiesības sprieduma šādi precedenti nav bijuši, tomēr tā nospraustā, tā gultne tika ievērota, jo sabiedrība tiesai ir jāaizstāv sabiedrības intereses pirmkārt. Sabiedrības intereses uzzināt, spriest, uztraukties par lietām, kuras ir svarīgas, un jaunā Viļņa ballīte operā, protams, ir lieta, par ko būtu sabiedrībai vērts zināt.